Re, viss ēters ir te! Bet uz Latvijas dzelzceļa šogad notikuši jau 13 negadījumi. 11 gadījumos no tiem cilvēki zaudējuši dzīvību. Tas ir tik pat, cik visa pagājušā gada laikā. Turklāt, nu pat ir atsākušās mācības skolā, kad bīstamas situācijas dzelzceļa tūmā veidojas biežāk. Latvijas dzelzceļa šodien sāk drošības kampaņu redzi sliedes nopauzē. Turpin kolēģis Ģirds Virbulis. Pēc Latvijas dzelzceļa novērojumiem, biežākie cēloņi negadījumiem uz dzelzceļa sliedēm ir neuzmanība. Mūzikas klausīšanās austiņās, skatīšanās telefonā nevis uz apkārtni šķērsojot sliedes. Turklāt jauniešu vidū joprojām populāra ir adrenalīna ķeršana, vizinoties, pieķeroties braucošu vilcienu sastāvam. Tādu gadījumu skaits pieaug, diemžēl, ja? Tas, protams, ka ir ļoti nedroša uzvedība, un arī šie te mēģinājumi pabraukt ir beigušies traģiski, diemžēl. Turklāt valsts policija arvien biežāk fiksē pārgalvīgu braukšanu ar skrējriteņiem dzelzceļa tūmā. Viens no piemēriem ir aizliedzošā signāla šķērsošana, līdzīgi kā šajā pārbrauktuvē ieslēdzās aizliedzošais signāls. Tomēr elektroskūteru vadītājs uzskata, ka viņam ir nepieciešams šīs sliedes šķērsot, tad, kad tas nav atļauts. Kampaņas ietvaros tiks demonstrēti brīdinoši video rullīši. Drošības eksperti ar lekcijām viesosies mācību iestādēs. Taču, kā norāda bērnu psiholoģa Iluta Vilnīte, šeit būtiska ir arī vecāku loma. Galvenais ir nemoralizēt, un tas mūsu pieaugušajiem ir visgrūtākais, jo mēs gribam pamācīt, nokontrolēt, nomoralizēt. Bet ir svarīgi varbūt ar bērniem jauniešiem runāt tā kā kaut kādās sadzīviskās situācijās. Nezinu, ejam mēs gar dzelzceļu, tad mēs pārunājam drošību. Un, protams, mums pieaugušajiem arī ir jārāda piemērs. Arī mēs nevaram iet pāri dzelzceļam pa sarkano gaismu, kad degas gaisma un signāls skan, vai vienkārši kaut kur pār sliedēm skrienam. Mēs taču paspēsim, ja mums tomēr ir jābūt ļoti atbildīgiem pieaugušajiem. Tādēļ Latvijas dzelzceļa kampaņa būs adresēta ne tikai bērniem un jauniešiem, bet arī pieaugušajiem. Kampaņas pirmais posms sāka šodien un turpināsies līdz 30. septembrim. Ģirds Zvirbulis, Kriš Kairis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.